What's up? Mani sauc Cefers. Šodien spēlējuši kā sesiju bītu. Manai un The Cadernas dziesmai nejūt savu seju. Viss ir proud by me. Un jā, let's get into it. Vispār bīts sākās, kā es viņu sāku taisīt, viņš galīgi nebija tāda doma. Nebija doma tādam rezultātam, kā viņš beigās iznāca. Jo reāli pirmā skaņa, ko es ieliku, bija, man liekas, ka šis jocīgais sound no Zonology presets ir pie effects, sound effects, FX5. Izklaus šādi. Uz effects ir tikai EQ. Tas ir viss. Ar šitos reāli sāku, un tad es gāju tālāk. Es atradu šo te skaņu no, šis ir pļāns, kas ir? Jā, tad es atvēru Citrus, un presets ir Grinder. Es nezinu, kas tas spār ir, bet jā, viens no šiem presetiem ir tāda nosaukuma. Tas izklausās arī ļoti interesanti, izklausās šādi. Uz effects arī tikai EQ bišķi, vispār nekā nav. Un tālāk es ieliku šo skaņu, vēl vienu dīvainu skaņu, kas ir Synth Lead. Izklausās interesanti. Te kā reāli kaut kāds tur vocal chops or whatever the fuck. Un paņemsim kopā, viss izklausās šādi. Tad, kā var dzirdēt, galīgi nav pat tuvu tam, kā beigās izklausās. Un tālāk es sāku tā kā celt to melodiju kaut kādīgi, un es ieliku šo te lead. Un šis ir no Zonology, Soul Lead 1. Pie effects, te būs kaut kāda efekta, es ieliku Hyperchorus, štādi settingi, un bišķīt EQ. Izklausās šādi bez efektiem. Un tāds ļoti nekāds savs, un ar efekts ir šādi. Ļoti paplašināja, iedeva dzīvību te skaņai. Un pati pēdējā lieta, ko es ieliku pēc 808 vispār, ir šis te synth no Seruma. Presets ir, šis ir plak vispār no Sunboy, šī te Serum Bank, un izklausās šādi. Uz effects atkal ir tikai Permatic EQ. Non-crazy, un visu kopā izklausās šādi. Tā kā jā, ejam tālāk pie drums, sāku ar 808, kā vienmēr. 808 izklausās šādi. Vēlāk viņš pamainās, pirmās notas bija oktāvu zemāk. Tā kā jā, nekas crazy. Pretty simple pattern. Uz hi-hatiem bija šī kaut kas interesantāk. Tikai reāli rolls, basically. Nekāds two-step, kā man parasti patīk darīt. Jo tālāk ir snare. Easy. Open hat. Es par diezgan 3 open hats šeit ir. Tas ir viens. Un tad ir trešais. Katram ir sava funkcija, savā vietā sitās, un plēlam atkārtojas visu laiku, un pēdējā lieta ir snare roll pirms drop. Jā. Un drums
kopā izklausās šādi. Un jā, tas plēlam ir viss. Enerģisks beats, diezgan vienkārši. Dumb crazy. Un jā, klausieties dziesmu. Shout out to Kid Ernest.